kompānijā. Mēs esam vienmēr cilvēki, kad ir kaut kādā tīkla mārketinga kompānijā, vienmēr viņi domā, ka viņi ir pašā labākajā kompānijā. Un tas ir ļoti labi. Galvenais zināt šīs kompānijas priekšrocības, jo katrā kompānijā nedaudz atšķirās. Tas princips kopumā ir tas pats, bet kaut kādas lietas atšķirās. Un tad ir forši, ka mēs zinām, kādas ir mūsu priekšrocības šajā kompānijā. Un es esmu izdalījusi, par cik mums ir 30 minūtes, manuprāt, tas ir daudz. Esmu izdalījusi priekšrocības kā patērētājiem, kā distribūtoram un kā līderim. Ja, un mēs parunāsim par šo. Sāksim mēs ar patērētājiem. Kā jums liekas, kādas patērētājiem šajā kompānijā ir priekšrocības, ko jūs saskatāt? Kvalitatīvs produkts. Jā. Izdevīga cena. Jā. Nav viens produkts, jā, ir sistēma konkrēta. Viņš kopiena. Atbalsts un iespējā pelnīt arī. Jā. Varbūt pelnīt, bet... Tas, ka mums ir 5% rekomendācijas bonus. Jā, par to, ka ir iespēja par velti arī dabūt produktu vai lētāk. Jā, un tas, kad tu vari pat neko nepirkt, un ja cilvēks, kas zem tevis ir reģistrējies, kaut ko nopērkt, no viņa vienalga saņem 5%. Tas nav arī visur tā. Ja, ka cilvēks var tiešām, tur nezinu, pusgadu vai gadu neko nepērk, apakšā tur kāds sapērkās, un viņš ieiet profilā, un viņam tur ir nauda. Ja? Tā kā neviens viņam viņu neatņems. Tas ir ļoti, ļoti tāds liels bonus. Man patīk arī tas, ko tu teici, jā, produkts bez maksas. Vēl? Tas, ka ir veikals. Ļoti, man ļoti. Jā, ka pats arī. Manā gadījumā man ļoti patīk, ka ir klātienes veikals, ka es varu aiziet. Man tas bija ļoti svarīgi. Tas bija īstenībā viens no svarīgākajiem, kāpēc es Coral Club pateicu, jā, man tas patīk. Tāpēc, ka daudz kompāniju uztur bagātinātāji ir. Jā, tu vari pats paskatīties. Man liekas, tas uzreiz tā nopietnāk liekas, ja? Tā kā nevis tu kaut kur... Jā, ne tikai internetu veikals, ka tu vienkārši tur apskaties, bet tu vari atnākt, paņemt piemēram to pudelīti, paskatīties, kas tur ir. Cilvēkiem, man liekas, arī patīk, kad tu pasaki, ka mums arī ir veikals, ka nav tikai tā. Jo man personīgi ir svarīgi tas, ka, ja es gribu iegādāties tikai vienu produktu, es varu aiziet uz to veikalu, un man vēl nav jāmaksā par to piegādi. Arī, jā. Kas arī sanāk, kas mazliet citreiz tikpat tādā pašā cenā kā produkts. Jā, ja vajag vienu tiešām. Jā, tas ir īstenībā ļoti būtiski. Noteikti tas, kad ir ērta piegāde tiem, kas pērk internetu veikalā, vai no ar kurjeru, vai ar pakomātu, kā pašam ir ērtāk. Un īstenībā, salīdzinoši ar citām kompānijām, nav arī dārgas šīs piegādes. Ātri, jā. Ļoti patīkami ir tas, ka, kad ziemā bija tas mīnusi, ka viņi nepiegādāja ārā, ka viņi arī rūpējas par to, lai preci pirms nesabojājās, ka tikai iekštelpas bija tie pakomāti. Te man ir viedoklis, bet to pēc tam. Nē, saki. Man bija vienkārši, ka klientei piegādāja uz mājām ar kurjeru, bet kurjers kaut ko aši un izdomāja, ka noliks pakomātā. Un tā bija veca kundze. Viņam bija grūti aiziet, un tad es dabūju klausulē. Jā. Tas man nepatika ļoti. Nu, man arī ir bijis gadījums, kad dēļ kurjera ir viena kolagēna pudelīte sasista. Un tad cilvēkam, protams, nav patīkami, ja viena kolagēna pudelīte maksā 5-6 eiro. Jā, un, protams, ka kompānija nav vainīga. Tas ir tas, ko kurjers jau mēs kompāniju kurjeru tā kā nevar ietekmēt, bet mēs vienmēr ziņojam kompānijā, lai to tā kā ziņo kurjeram. Piegāda arī starp citu ļoti ātri. Jā. Noteikti, man liekas, tas, kad mēs izglītojam savus klientus, ja, ka viņiem ir pieejams visas lekcijas un skolas un tās online veselības stundas, ja, tā kā, man liekas, tā ir informācija, ko citi maksā lielu naudu par kursiem, kur viņiem pastāsta, bet risinājums nav. Tā kā pastāsta, kāpēc, ko un kā, bet risinājumu nav. Tad šeit ir gan kāpēc tas ir,
vienkāršā valodā, gan arī iedot to risinājumu, ka cilvēks pats zina un tagad iet un dara. Un tas, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, ir konsultanta atbalsts un programmu izveide. Ja? Tad liela daļa cilvēku iet tur pie nutriciologiem, kur viņiem samaksā par konsultāciju vismaz 80 eiro. Tad viņiem sastāda programmu, tad viņi vēl nopērk produktus par 100 eiro ar kaut ko. Šeit tas viss ir bez maksas, tā konsultācija. Un, es teiktu, ka ir krūtāk nekā vienkārši aiziet pie nutriciologa, jo pakas ir sastādījuši ārsti, tur kardiologs, piemēram, sastādīja detoksu kardiologs, kurš tur ir pētījumus veicis un zinātniskos rakstus rakstījis. Ja? Neviens ģimenes ārsts un nutriciologs pēc izglītības nestāv klāt tam, kādi ir tie cilvēki, kas ir strādājuši pie šīm te pakām. Man gribētos teikt, ka mēs kā treneri, mēs tam klientam, tā kā viņu esam klāt, kad nokonsultējam, ja viņam ir kāds jautājums savukārt nutriciologam, vai kādam dietas speciālistam zvanīs, visticamāk tā būs vizīte, kas atkal maksās 80 eiro. Un es Latvijā zinu meiteni, kura strādā ar Coral Club produktiem, un ja klients viņai prasa, kā man ko lietot, viņa saka, piesakies uz vizīti, un vizīte ir maksas. Un tad tajā vizītē pasaka, kā to produktu lietot. Jā, tā kā ir arī tāds dzirdēts. Tāpēc, jā. Un vēl īstenībā ir tādi gadījumi, kad arī man ir klienti, kas maina dzīves vietu vai ceļo, un viņi to produktu var pasūtīt, aizbraukt uz Spāniju un pasūtīt uz Spāniju, piemēram. Ja? Tas arī ir, man liekas, krūti. Bet noteikumi paliek tādi paši kā Latvijā? Jā. Un kādā ziņā? Es esmu Igaunijā pirkusi produktu, man tāpat tās visi punkti ieskaitās. Jā, es biju domājusi piegādi? Par Ameriku. Ja? No Amerikas. Ja tu pārvācies dzīvot, tad tur jau būs tie noteikumi, kā tu stāstīji, ka tur savādāk tas viss punkti. Jā, tas vairāk uz distribūtoriem. Jā, tas vairāk, ja pie mums cilvēks noslēdzoties ar 500 punktiem pats nopērkot produktus, var tā kā saņemt to produktus bez maksas, ja, tad tos 125 eiro. Amerikā cik vismaz 50% jābūt? Anglijā arī laikam 50% tikai varēja nosakt no punktiem. Nē, nevis no punktiem, bet 200 ir jābūt, ko klienti ir pirkuši. 250? 200 vai 300. Vienmēr sakot, tu nevari pats nopirkt pa 500 punktiem produktus un saņem 125 eiro atpakaļ. Mums tie ir eiro, viņiem tur kaut kādi dolāri. Ja. Tikai jābūt klientiem apakšā? Jā, ir jābūt klientiem apakšā. Tā ir Amerikas tāda īpatnība, jā, ko es arī nezināju. Piemēram, Anglijā nemaz nevar nopirkt preci uz visiem tiem punktiem. Uz visu. Ir kaut kāda daļa jāmaksā skaidrā naudā. Puse laikam. Jāsamaksā. Pusi samaksā un pusi no bonusiem. Jā. Jā, bet tas ir atkarīgs no valsts noteikumiem. Jā, tie ir valsts noteikumi. Tie nav kompānijas noteikumi. Jā. Un arī tas, ka pēc Amerikā arī tie ir valsts noteikumi. Tā tad iesim tālāk, jo izrādās, ka jau 10 minūtes pagāja. Par distribūtoriem. Tātad tie ir cilvēki, kas sāk ieteikt produktus citiem. Viņi varbūt vēl nav līderi, viņiem varbūt vēl nav sava tāda liela komanda, varbūt daži cilvēki apakšā. Vēl pie patērētājiem pēdējais. 10% cashbacks premium patērētājiem. Ja tu ilglaicīgi pēc, ja tu esi lojāls klients, tad kompānija to 10% maksā atpakaļ. Un principā tas sanāk daudz lētāk nekā pirkt aptiekā. Un es nezinu vienu uzņēmumu, kurš par to, ka tu iesaki draudzenei tur šampūnu, piemēram, tev samaksā. Ja tu pats daudz šampūnu pērc, par to tu dabūni 10% cashback atpakaļ. Tā kā tu nezini nevienu tādu. Un tad distribūtori, tātad tie cilvēki, kas jau tā kā varbūt ir atnākuši uz biznesu, varbūt sākuma punktā, varbūt tās arī tie ir vienkārši tādi patērētāji, kas netīšām kļuvuši par distribūtoru un varbūt vēl to nesaprot, kādas ir viņus tās priekšrocības. Strādāt no mājām, tā teikt. Jā. Online, arī darbs online. Jebkurā brīdī tu vari, naktī strādāt, ja tev ir ērti vai jebkurā dienas laikā. Un ar laiku arī, piemēram, tu šodien vari stundu pastrādāt, rītdien es varu visu dienu strādāt. Tā brīvība var.
Tas, ko es zinu, ir kompānijas, kuriem tie cilvēki, kuri tā kā grib būt biznesā, viņiem ir tā kā jāpērk licence vai kaut kādas pakas. Ikmēneša maksājums. Jā, ir ikmēneša maksājums. Jā, un ja tu esi biznesā, tad tu esi biznesā un tu maksā to maksājumu. Ja tu neesi biznesā, tad tu neesi biznesā. Un tad tev ir tā kā apmēram jāizdomā, vai tu būsi biznesā jau iepriekš vai nē. Jo tā kā mums tādā ziņā, pat ja tu netīšām sasniedz tos 500 punktus, tev nav nekādi tur jāpārslēdz tur konts uz biznesa kontu, nav nekādi maksājumi. Un, tā tad nav nekāda mēneša maksa. Tas, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi arī. Un vēl šitais te atcerējos, kurā arī atšķiros no citām kompānijām, kad atlaides visiem vienādas gan patērētājiem, gan distribūtoriem. Jā. Visiem neatkarīgi. Tieši tā, jā. Mēs tā kā nepērkam lētāk, nepārdodam dārgāk, netaisam kaut kādas noliktavas, bet mēs visi pērkam vienādi. Tad ir papildus ienākums. Tas var būt, ja cilvēks strādā, kā tu teici, var apvienot, un tas var būt kā papildus ienākums. Tas ir elastīgs darbs no jebkuras vietas, no jebkurā mirklī. Pēkšņi tu strādā, izdomā, ka tu aizies no darba, var pāriet uz šo full time. Un tu vari tā kā to jebkurā mirklī, jebkurā vietā, visi var elastīgi, ļoti elastīgi. Un noteikti tā ir personīga attīstība, ja, kad jau sāk apmeklēt pasākumus, tur dalīties ar savu rezultātu, skatuves, piemēram, vai arī pat tādi aplīšumi. Un Vitē noteikti sākumā likās, saka, Dievs, es ielīdīšu zemē, ja, Dinai arī. Un tas, kad jūs to izdarat, tas ir tāds liels solis uz priekšu, jau jūs tā kā pašattīstībā sākumā tādi mazi solīši, pēc tam jau lielāki. Un man liekas, tas arī ir ļoti svarīgi. Un vēl tātad 10 līdz 25% tas, ko jūs iegūstat. Es uzrakstīju cashbacks, bet tas nav īsti cashbacks, bonus no grupas apjoma. Ja sasniedz 500 punktus, ja jums ir apakšā partneris, no viņa tie ir 10% pirmajā līnijā, bet ja tie ir jūsu pirkumi vai apakšā nav izveidojies kāds kā ar 500 punktiem, tad tie ir 25%. Ja? Tā kā tur tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Un tad iesim uz līderiem. Kādas ir kā līderim priekšrocības? Tie jau ir cilvēki, kuriem jau veidojas sava komanda, ir lielāka atbildība, un tur ir arī savas nianses, kas ir jāņem vērā. Kā komandas veidošanai, tur ir jāskatās arī mārketinga plāns, un tur jau ir tā kā mazliet citas tās lietas. Vai jums ir idejas, kas tas varētu būt kā līderim? Svarīgas. Atbalsts, mentora atbalsts. Jā. Tas īstenībā varētu būt pie distribūtoriem, jo viņam ir savs mentors, kas ir līderis kaut kāds, ja, kas viņu vada. Bet arī līderiem kā kompānijas atbalsts varētu būt. Tas man gribās salikt to visu to nemainīgo kvalitāti ar piegādi, ka tas viss ir izdomāts, pārdomāts, un par to vispār nav jāuztraucās. Teiksim, loģistika. Jā, tas ir. Loģistika, par ko nav jādomā, ja mēs taisam savu biznesu, tagad visā pasaulē licences vajag, ja? Licences visas ir. Loģistika. Nav jāieguldās, tur vajag savas veidās finanses un tagad ieguldies. Nav jāieguldās, jā, jo lielākā daļa biznesa ir ļoti liels investīcijas sākumā. Jā. Un šajā kompānijā nav nekādi tur pirmie komplekti pa 1500 vai tur jāsapērk tur nezinu cik daudz produkti, bet tu vari sākt vienkārši nopērkot koralmainu ūdeni un tu jau esi un tu vari sākt darboties. Jā. Tas noteikti, kas tie ir pasīvie ienākumi. Ja, kad mēs varam veidot pasīvos ienākumus, sākumā, protams, tie ir vairāk aktīvi ienākumi, jo tu vairāk dari, jo tu vairāk pelni, bet pēc tam, veidojot to komandu, tie jau ir tie pasīvie ienākumi nākotnē. Protams, tas, ka komandas veidošana, šeit es gribu pateikt,
kas ir ļoti svarīgi, kad pelnu nevis tikai es, bet pelnu arī mani cilvēki. Ne visās kompānijās tas tā ir. Ir tā, ka pelna liela, kāpēc ir tas uzskats tikai augšas pelna, jo tiešām ir kompānijas, kur pelna augšas, bet apakšā cilvēki reāli neko nepelna. Pat ja pērk pa lielām summām produktus, viņi neko nenopelna. Un es varu uzreiz par to mārketinga plānu pastāstīt. Mums ir fiksētie procenti. Ja, fiksēti. Tātad mums pirmajā līmenī 10%, otrajā tur, man liekas, bija 8%. Tad ir 7 vai 6. Vienmēr sakot, tev ir fiksētie procenti. Un ir slīdošie procenti citās kompānijās. Un tad tur ir tāda nianse, kad izskatās sākumā, ka tur tu vairāk pelnīsi. Tā tas izskatās, bet realitātē tur ir ļoti, ļoti liela mīnus. Šie ir, es tādu uzzīmēju, ja? Tad šie ir tie procenti, principā, kad es kā līderis es varu pelnīt 21% no saviem tiem cilvēkiem, kas tur apakšā ir. Izklausās baigi daudz, bet te ir tāda nianse, kad apakšā zem manis ir cilvēki, kas attīstās. Ja? Viņi sāk attīstīties. Un tad, kad viņš sāk attīstīties, viņš sāk kāpt par trepītēm. Tad viņš pelna 8%, viņš sāk pelnīt 10%. Jo augstāk viņš kāp, tā kā apakšas neko nepelna. Un tad, jo viņš kāp pa trepītēm augšā, viņš sāk pelnīt vairāk. Bet ko tas nozīmē man kā līderim, ka tad, kad viņš sāk pelnīt 2%, es saņemu 19%, kad viņš pelna 8%, es pelnu, cik tur 13 sanāk, kad viņš pelna 10%, es pelnu 11%, un tad, kad viņš pelna 20%, es pelnu 1%, un tad, kad viņš panāk mani, es viņu pazaudēju kā kāju, un man vairs nav viņa. Un tev nav izdevīgi, kad apakšā cilvēks zem tevis attīstās, jo tu sāc saņemt mazāk. Tāda nianse. Un tas ir citā kompānijā. Es sapratu, jā, bet... Tas ir, piemēram, tā kā Amvejs, ja, kāpēc cilvēki tur saka, es tur strādāju 10 gadus, man liekas, Vineta bija. Un viņi saka, un beigās es nereiz neredzēju naudu. Viņa atnāca uz Koraļiem, pirmajā mēnesī viņai tur nauda jau ir. Tāpēc, ka tur ir šis, viņa sākumā neko nepelna. Viņi strādā uz motivāciju. Viņi ļoti motivē tos cilvēkus, motivē. Viņi pērk lētāk, pārdod dārgāk. Un viņiem nav izdevīgi, ka tas cilvēks attīstās. Ja? Man nav izdevīgi tagad apmācīt Marinu vai Vitu, jo viņas panāks mani, un tad beigās es viņus vēl pazaudēšu kā kājas. Ja? Vēl viņiem ir kompānijas, kurās ir kaut kāds mēneša apgrozījums. Ja tu to nesasniedz, tad tu nedabū bonusu. Līdz ar to viņi pērk kaut kādus produktus, un tos bonusus, bonusus viņi nopelna, to viņi iegulda produktos. Un tad sanāk, tas, ka viņiem mājās ir vairāk produktu, kas ir īstenībā dubultā jāizdara darbs, lai notirgotu līdz tam bonusu un vēl tos iepirktos produktus notirgotu, lai saņemtu naudu. Tāds riņķa dancis sanāk. Mums arī pasākumi ir lētāki. Lētāki, ja? Es nezinu, kā citur ir. Es arī nē. Saki? Ir tā, ka bijušā vīra mamma ir Amvejā un vienkārši man stāstīja bijušais vīrs, ka es uzvaru par pasākumu 500 eiro maksā un aiziet un klausās. Un ar to arī viss beidzās. Un klausās. Tas ir vēl viens, kas man ļoti patīk Koraļu klubā, kad mums arī ir zinātnieki apakšā. Ja? Tā kā citās kompānijās zinātnieks, tur tāds zinātnieks, šitāds un kāpēc skatos zinātnieks un ārsts. Mums ir 300 pāri zinātnieku kompānijā, bet kompānija liek uz skatuves mūsu cilvēkus. Kad ir tie cilvēku stāsti, cilvēki dalās ar savu personīgo pieredzi, un nav tikai tur rekur zinātnieks tāds vai ārsts tāds. Mēs visi zinām, ka tie zinātnieki ir, un tas ir tā kā skaidrs, ja, ka tur apakšā ir zinātnieki, bet kad mums kā līderiem ļauj kāpt pa karjeras kāpnēm, ja, un vadīt tur, nezinu, tādas nopietnākas tēmas, sākumā tur rezultāts, un tur tāda mazāka tēma, pēc tam jau pa biznesa tēma, pēc tam jau tur motivējošās tēmas. Nav kaut kādi koči, kas tiek aicināti, arī citās kompānijās zina, ka aicina kočus, kas tā kā motivē. Mēs esam paši, kas sev motivē, un tad veidojas tāda ļoti draudzīga vide. Vēl kas ir atļauta draudzība starp kājām. Ja, citur mēs dzirdējām, Baltijas vilnī pienāk un Brigita un saka, mēs drīkstam braukt vienā mašīnā tur ar kaut ko.
Es saku, kāpēc nē? Viņi saka, tajā kompānijā mums neļāva. Tur sieviete pa nakti palika uz ielas, jo viņai neļāva braukt vienā mašīnā no citas kājas. Jā, konkurence. Nopietni. Tāpēc, kad acīm redzot, ir kaut kāds bailes apakšā, uzzinās, kā ir tur, sāks kaut ko tur. Mums viss ir ļoti atvērts. Kompānija tieši iet uz to, ka mēs visi kopā sanākam, dalamies. Mums nav noslēpumi, pat tagad jau visi zina, ka Jurim ir boti, un tagad visi domā, kā lai uztaisa botus. un mēs tā kā dodam to informāciju, un kur visi jau sāk taisīt Latvijā veselības tikšanās, agrāk nebija. Un vienkārši mēs dalāmies. Nav tā, ka mēs tikai turam sev, jebkurš to var darīt, tikai galvenais ir darīt. Brīvība, ietekme, atzinība, izaugsme, tas certifikācija, licences, to mēs izrunājam, fiksētie procenti izrunājam. Citās kompānijās pat komunicēt starp struktūrām aizdiedz. Jā, nedrīkst runāties. Jā. Un pilnīgs absurds, jo varbūt, ka tajā struktūrā ir kaut kāda viena metode, kas varētu riktīgi krūti nostrādāt. Jā. Bet nedrīkst jau runāt ar tiekat paši galā savā struktūrā, kā jūs mākat un tā. Un ļoti, ļoti svarīgi var ņemt līdzi savu biznesu. Tātad, ja tagad strādājat Latvijā, pēc mēneša jūs varat strādāt Spānijā, vai vienalga, kur Balī, vai vēl nezinu, kur. Kā Jolanta Losku tev to izdarīja no valga struktūras? Jā. Aizbraucu uz Spāniju un tur vienkārši taisa nenormāli skaistus video. Jā. Nenormāli iedvesmas. Jā, tur ļoti vispār. Un galvenais, ka viņa vairs Latvijas instances nevar kontrolēt, jo viņa tagad ir Spānijā. Viņai neko vairs nevar izdarīt. Jo, ja tu esi ārpus Latvijas, viņi tev neko nevar izdarīt. Tas tev attiecas Spānijas noteikumi nevis. Tāpēc arī Aleksandrs brauca uz Gruziju kādu laiku. Lai viņam, man liekas, pat uzņēmējdarbības Gruzijā skaitās. Daļai visiem tiem karmas latviešiem to, un viņam tur nelika mieru, kaut kas tur bija, jā, tāpēc aizbrauca. Bet vēl man kas patīk, kad līderi ir ne tikai par to, kad notirgot tur dzelzi, magniju un burciņas, bet kad mēs mācam, mēs stāstam tieši par veselību, kad ir tā pievienotā vērtība cilvēkam, kad viņš saprot, kas viņam ir vajadzīgs ikdienā un ar ko to sasniegt. Jā, ne tikai tu saki, ka vienkārši tev jādzer šities un šities, bet tu pastāsti cilvēkam, ka priekš kam tas ir vajadzīgs, un lai viņš saprot, ne jau tā, ka man pateica šito dzert, un es nezinu, priekš kam tas ir vajadzīgs, bet mēs visi mācamies, un arī pēc tam tu vari vairāk jau, piemēram, neprasīt, bet tu jau zini, kas tev jāpēr. Kurā brīdī, ja tev kaut kas tur ar veselībām, man, piemēram, sapvēlu, man šito jāizdzer, tur es nezinu, man sapvēders, man šito jāizdzer. Vai kaut kādas saslimšanas, ja vīrus noķer uzreiz jau zina, tur smagu artilēriju, tā man vajag to. Man ļoti patīk, ka šajā struktūrā, bet tas ir tieši šajā struktūrā, kad ļoti daudz runā arī par uzturu, jo tas ir pamatā. Un arī ļoti daudz, kas sakārtojās organismā, un tad tie uzturbagātinātāji tiešām ir kā papildus. Un tas arī dod ļoti, ļoti, ļoti labus rezultātus. Tā, ka tas viss saliekās. Ūdens, uzturis, uzturbagātinātāji, kustības, un tad kosmos vienkārši kvalitātē. Tieši tā, jā. Tā, man liekas, ka mēs izrunājām. 23 minūtes man rāda. 12, 26, cik tur vēl ir? Vēl 5 minūtītes. Jā, varbūt ir vēl kaut kas. Mēs droši varam brainstormingu uztaisīt, vēl pielikt klāt kaut ko pie patērētājiem, distributoriem un līderiem. Un tas, kad ir veikalā pieejamas telpas pavelti, kur var taisīt mazos semināriņus. Kādas tikšanas, konsultācijas taisīt, ja tev, piemēram, nav kur, ja cilvēks grib satikties nevis pa telefonu online. Pat lekciju, principā, Rīgas centrā, krūtā vietā. Jebkurā valstī. Jebkurā, tu vari aizbraukt uz Vāciju. Jebkurā valstī. Gandrīz jebkurā, kurā ir office. Būtībā mums ir savs office, jā. Jā, tur, kur ir office. Jā. Tur ir tā priekštelpiņa, tur tā diezgan liela. Tur ir galdiņi, tur ir krēsli, tur var sēdēt. Jā. Tur pat kaut kādi 16 krēsli. Mēs uz vienu pasākumu citu ņēmām no viņiem krēslus. Var.
Turpat var ar savu bariņu aiziet, ja tur saviem 5 cilvēkiem, piemēram. Un turpat tās novadīt, kaut ko pastāstīt. Jā, telpas tas ir ļoti forši. Jā, un tas forši, ka līderi netur secizēm pūri, kad visiem dalās un pastāsta. Un tā ir forši iznāk, visai sanāk. Citur tā nav izdošāk, visi kaut kā nopūsē. Nu, redzi, mums ir izdevīgi, kad apakšā cilvēki aug. Bet mums nav tie slīdošie procenti. Un tad mēs nedalītos gan jau. Mēs domājam, tiekat paši galā. Jūs tikai pērkat, motivē uz pirkšanu. Ja? Bet mums ir otrādāk. Mums ir izdevīgi, ka tu kā līderis audz. Un jo es vairāk tev palīdzu, jo tu vairāk audz, jo man ir labāk un tev ir labāk. Un mums abiem ir labāk. Tur tādas divpusējas attiecības veidojās. Atcerēties. Vēl nianses par mārketinga plānu. Mūsu mārketinga plānā ir tāda nianse, ja apakšējais līderis pirms pārdomā, nevis biznesā, ja, viņš izkrīt un attiecīgi tas līmenis pats liels augstāk. Viņi ar cilvēkiem man aiziet. Jā. Jā. Kā to sauc? Sanitas gadījums, vai ne? Kuras sanits? Te. Nu jā, mana līdera, mana tā mentora tiešā aizgāja. Un es tagad, bet viņa tāpat slēdzās. Viņa slēdzās, jo viņai ir manas izdevības. normāli pelna. Bet ja viņa gadījumā pavisam aiziet, es skaitos Evitai kā pirmā līnija. Jebkurā gadījumā es skaitos viņai tā meistara kāja, kā Evitas, nevis kā Dianas, bet kā Evitai es skaitos kā meistars. Nu jā, tas ir. Šī sieviete reāli arī naudu izņem? Viņa produkts pērk katru mēnesi. Es domāju, ka viņai kaut kādā 800 eiro sanāk. 700. Mēs jau pabeidzām. Par sudarba direktoru slēdzās. Nu jā, tāpēc, kad es tā kā viņai direktors apakšā skaitos, sudraba direktors, un tad viņa no manīm saņem tos 10% sanāk, ja no pirmās līnijas. Man jau pašai ir diezgan liels apgrozījums. Un vēl no otrās līnijas, man liekas, arī saņem, vai ne, direktors? Jā. No pirmajām 2. Sudarba direktors. Sudraba direktors. Pat no 3 līnijām saņem. Nē, No 2? Nu, un tur ir mana meita, tur ir man vīrs. Nu, tā visa otrā līnija, tur ir Vita, man liekas, Marīna. Kata jau 3. skaitās. Nu, principā, jā, viņa tā kā ļoti daudz nopelna no tā. Un tas ir baigi forši arī, ja viņai būtu ar šito marketinga plānu, viņa nesaņemtu neko. Viņa vienkārši mani kā kāju pazaudētu. Tu atnāci, pieregistrēji vienu foršu cilvēku, un viss, un tu tagad dzer produktu bez maksas.